Rice's men kidnapped Zara, raided his truck, and took all his gear. I just hope they didn't take all his research as well. Un aiziet turpina vārījums kopā Bugats, protams, spēlē Dying Light, laikam 14. Holy shit! Fuck, 14. Sērija, okei, okay, kur es tagad pievēlē? Šis tukšs, pa, look for Zara, pa. Pa, tu man jāiet iekšā tagad, labējiem iekšā. Tas reāli teiz tikko beidzies, tā domā, jā? Rice's men kidnapped Zara. Iepriekšē sērijas beidz. Raided his truck and took all his gear. I just hope they didn't take all his research as well. Vai, vai arī ne. Reāli kaut kur bija jātiek iekšā. Aha. Train here. I could really use some GRE support right now. That's too bad, Agent Crane. This is the Ministry of Defense. The fuck? What the hell's going on? What happened to the GRE? The Global Relief Effort's position here has been diminished. We are in charge now. We have declared Harran a Code 1 target zone. Wait. Just hang on. You can't just carpet bomb this place. There are still hundreds of innocent people in here. Maybe thousands. Irrelevant. We're doing this to protect millions of lives. Surely you can understand that. Okay, just listen. There's this scientist in here named Zara, and he's been doing research on a cure, and he's really close. I've seen the research. If you bomb the city, just... Acknowledged. The chances of one scientist in a wrecked city coming up with useful results are negligible at best, but you have 48 hours. Reāli mums visus vajag gribu uzlaist gaisā. Un tas nozīmē, ka mums ir 48 hours, okei. Jā, man viss mēģis. Ko ir vār, alkohol ņēmam visu, reāli to puķi, ja mēs varētu, mēs viņu paņemt, reāli. Aiziet tā, ejam tālāk. Kas tas? Akal nevar kaut kur tik nolādēs, ko dēļ priekšā, okei, okay, soma, ko šis tas soma darīt. Naudiņa, frigā. Kur man bija ierodas, fuck, vienu lodu, fuck. Man vajag reāli lodas dabūt. Pagi tā, kas te... Plastika, strings, metāla daļas, stros, okei. Okay. Power cables, nu tik es varēšu uztaisīt kaut ko bīstamo. Smēķi. Okei. Okay. Fuck, chemicals, stelas, laika, kaut kas vēl, ledaskapī, kas atrodas? Kafija, halvā, viņš to mēs arī uzreiz apēdīsim. Kas te vēl? Fuck, smēķi, jā, kā aiziedēm tālāk. Okei, te, varam vairāk. Fuck, ceru, ka ne... Mēs kaut kam tuvojamies reāli. Fuck, vajag tālāk. Pilns ar riteņiem. Nē, mēs te nekur netikām, ejam, kas te, tur mēs kaut ko izlaidām, paņemt, okei, okay, paņemt, skatāmies, kas tajā somā iekšā, skoč, tas nederis, nu, es tik taisīšu, fuck, shit, it's broken, protams, maybe I can pry it open, protams, ka, kas, ar ko viņi varēs atvert, pagā, vēl nē, kas tālāk ir? Pilnīgi nekā nav šeit. Ok, ejam tālāk, tad ejam. Attaisam šitās durvis. What the fuck? Tur vajag jāspēj dabī. Nu, man tagad jālēc. Kur man tagad būs jālēc? Ok, stāst. Ok. Labi. Ir taisam vaļā. Pagaidām nav nekāda zombija, nekā. Pildīgi nekā.
Fuck, un viens cilvēks viņš jau parādījās. Vitamīnāži ņemam. Vitamīnas tādā paplājējam iekšā. Vo, šitie man nodarēs. Tad ko mēs darām? Piebeidzam viņu vai? Jā, bet kā mēs tā viņam? Nevar viņam pats pielīties no ogres un reāli ar vienu sitienu viņu novāru. Ne, vēl viņš ir dzīvs, vēl viņš ir dzīvs. Viņš vēl ceļās. Viņš vēl piecēlās, what the fuck. Un viņš iespēra man nolādēts. Un vēl viens pie... Nu i vāks. Ne, viņš... Fuck. Ba. Labi, daj. What the fuck, pilns ar viņiem? Ba. Tu, četi gabali. Pāgi, nolienam te, lai tev viss bišķi pieklus. Fuck, nē, es gribu tev šāiet, es jau negribu palikt. What the fuck? Pie vēlā, lai es te tieku. Četi gabali. Man ir fucking āmurs rokā. Tas nav... āmurs, reāli. Kaut ko viņi tur gaida, reāli. Man tur jāiet pa tām trepēm, lai... Fuck, nefikas. Man jātiek te, bet man jātiek man tālīgi pēc ar šeieni. Nāču. Davai. Jā, bet tie, lai tie mani neierauga. Fuck. Tas ieraudz jau, okei, vēl tuvojas laimiņš, sitīsimies nos pa vienam. Ops. Nu, krīti. Neviš. Vākt, ja tie atnāks, tā ir vāks. Bāc. Ja tie pagriezīsies pa labi, pa kreisi, tam ir vāks. Ok, viss aizgāja tur, viso. What the fuck, nekur nevar aiziet. Kā var tur tikt? Esmu gatavs. Esmu. Kā, lai tur tiek? Kas te ir? Paga, nē, man ātri kaut kas jāizmai, jāuzmēs tev. Pokšīlis, throwing stars. Ah, tas ir man inventorijā, nē, man, paga, kas man inventorijā, fuck. Ba. Ko es pēdēju? Flammable liquid, šīs varētu nodarēt. Throwing stars, jā, ņemam. Okei, okay, kas vēl? Ko es varu uztaisīt? Paši, tos varu pielikt tam nūjai, bet... Vēl stovs gan jau nebūs. Shields, man nevajag shield, man vajag shield, vo. Uztaisam medicīnu. Okei, okay, molotovs koktēlis ideāli, lai viņi... Es nevaru uztaisīt, fuck, viens alkohols pie... Fuck, man tieši izlietoja medicīnai, fuck. Papā, mūs te varētu būt tevis. Nē, mūs nainītē. Nē, mums iet. Okei. Pats, es tiem trim netikšu galā. Kā lai es tur tieku, kuriet? Jāskan ir tur tālāk. Fuck, un visi viņi gaida, viņi zina. Pa, mēs neesam šādi. Pa, kur varēja mēst ar to? Davai. Fuck, es domāju, viņš uzliesmos. Fuck, viņš neuzliesmos.
Who's ours? Where are you, old friend? Oh, Dios, Rel, fuck, es neuziepēlē. Nē, nē, jūs sekot, sekot viens. Fuck, kā viņš zina, kas tur esi? Tur divi skrien, jā, uz vietas viņi skrien. Tas zina, ar kas tur esi. Tas gaida mani. Šis beidz, davai, fuck, ko es daru. Metam ārā. Ņem šito. Polīs batonu, davai, davai, davai. Nu tik būs, nu tik saskaldīsim pa kājām. Fuck. I'm not done with you. Vai, vai, es nevaru pielikt un polīs batonu, kāds pričindāģis. Nevar gan. Nē, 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 what the fuck, samēnīju. Plūprints. Vai, nu, šito nevar. Baseball nu jau pielikt. Davai, davai, pa vienam saskaldīsim. Normāli ielikt. Davai, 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 digne. Nāču, nāču. Nu cik viņam itāda, no? Vai man nebija? Man arī. Davai, pa durvī. Fuck this gara. What the fuck? I'm not done with you. What the fuck is not it? Tu zinājums tikies, vēl tikai jau reāli man čuvārs atnāc pie... Ej, nu es davai, help me, man! I'm right here. Let's do this. What the fuck? Beidzo. Kaut kas tur nedarbojas kārtīgi. Jā, tu palīgi atnāks, reāli. Nu, būs vāksti visiem. Dabūju kaut kādu medicīnu. Kaj, kas te? Nē, nē, nekāda competition nebūs. Es tu man skaties, ka viņš neaiziet šito misiju pas manīm. Dabu, fuck, man. Dabu, kas man līdz atliek? Ko es varēju izmest ārā? Ā, nē, es varu... Dabu. Pārtaisim uz šķiet metāli. Fuck, šito nazīt. Kas vēl šito tiks? Šito? Ok. Kurts hammers. Labi, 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 labi. Jā, te vairs nekā nav, ejam tālāk. Hell, mei! Nu, fucking ninja! Fuck. Reckon, I couldn't find Zara inside. Building looks empty though. Disgusting. Much take. Ulima Chitovai. Oh so no no no. Don't shoot. Fuck, where's the good one go like this? My base, nice. Nice thoughts for those. What the fuck you doing? Fuck, viņš man čakarēs tiek spēl. Smēķi. No,
No. Op big heart, aiziet. Labi. Kas jums 156. līmenis grib? O, vēl šīs labs. Pamuču, ko mēs pārdosim. Tas ir viss, ko es varu dabūt. Skrās, ka jā. Ui, vāks, es dabūju troķus un patronas, nu pūst, nu fuck, visiem tūlīt galva, ej nost, ej nost, ej tu nost. Zo, pā, kur palika, kur ir, nā, op, ej nost, tik daudz patronu. Nu viss šoreiz, es tagad esmu neuzvarams, ej, raiflēmo, pilns ar raiflēmo, fuck. Pistolā man fū, davai, teik! Ej nost, what the fuck, rifle! Ej nost, kas tirā? What the fuck? Kas full? Metam ārā! Police rifle, fuck, vēl vien! Vēj, I need more! Fuck! Pā! Police rifle, vēl vien, metam tik ārā visu kaut ko! Pēc man visi trīs tādi ir. Šitā. Ej tu nost, ņemam. Kā pistolām? Blē, pā. Nu, kurš tev man kaut ko izdarīs? Nu, pā, kas tev vēl bija? Kas tas ir? Kā inventori full? Best. Nāpīgi man to šildes, netam ārā. What the fuck, maisā tev? Davai. Pīdā, nuļ vāks. Nu, kas tur būs, nu? Kur man tajā ir? Nā jā, kā davai. Soma 5-5 pakš. Čo būs atvācis jau pāris, domāju. Kīnās. Viņš laikam novācurājas mani. Ok, super, paldies. Jā, nostāj, man nāk kaut ko. Fuck. Vārās. Fuck. Pilca patronā un es nevaru paņemt. Ņemam. Kā man, nu un kad viņas pilna? Fuck. Kā es nevaru ielikt nekur viņas? Vēl viens. Ņemam ciet. Ej, tu nos. Davai. Patronā. Es ņemu. Kur patronas? Tikai patronas. Kas tagad? Ej nos, davai ņemam. Paga, metam ārā visus blēdus. Fuck off. Nevajag man. Šito mēs pārtaisam. Ņemam ciet. Pilns ar stroķiem man būs te. Sādāk šitiem virtuves piedarumiem un apnikas taigā. Ej, kvītas, bet doktors, jo visi tur gatavi. Listen, this is important. I'm not safe anymore, obviously. But my research must not die with me. You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here. So please, lower your voice. Oh,
Yes, all right. But understand, my research, it must reach Dr. Camden. That's why I gave the packages to Jade. I know you said you would deliver them, but she was there, and time being of the essence. Doc? What the fuck? No, it's a zombie party. Oh, Jesus, fuck. I'm going to shoot him here. So, it takes no more than a false hope of rescue. Fuck. Using the good doctor's leaves. Hunt the scorpion down. Spare no resource. With pleasure. And these two? What should we do with them? You'll never find her. Never. And I'll never talk. You'll get nothing from me. I am less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape. Sadistic fuck, he's an old man. Give the doctor some first aid. And take her into the pit. Got us. Atapšos ar nazīti, tā kā karot. I found Zera, but before I could get him out of there, Rice ambushed us. I'm not sure what Rice has planned for us, but whatever it is, I'm sure it's not going to be pleasant. Es turpinam. Send him up. Oh, shit. Doc. You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies, you are the biggest liar of them all. What are you talking about? Answer me, motherfucker! Yes. Lose control. That is what you Americans are so good at, after all. If I... Oh, shit. Not bad. What the fuck? Clear out the corpses. Leave, Craig. Yes, sir. Labs, tāds labs čovar. Hei, to esi... Tā paņem atvēt savējās tādai, ka iešāp brēnos, tā reāls sūdīgi bodyguardi. Ej, what the fuck, kas nu tu tik būs? Survive dārā. What the fuck? Ej, tu nos! Bā, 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 100 punkti jābūt, kā mēs dotu. Ej, kur ir akal caurulē rokā. Jau, pēc. Cīnos tā caurulē, arī cīnoties. Jā, nav aizsit, tā vien tu vien. Aiziet, šīs ir labs. Fuck, ka no dzīves. Fudās medicīnas, dzīves vēl ir bēl. Fuck, te nav kaut kas labāk, drugu. Vai bišķi savādā, vai bišķi savādā. Pārk, daram tā. Vai, ka viņam patīk tur turties virsū. Kāpam augšā, kurš var uzkāpt, kurš var uzkāpt. Vai, var šito iezveļam pārk. Nelko, vai tā, kas tevi ir? Kaut vai firecrackers, jā, bet... Tā. Paņemam tos iem. Sāk turties virsū. Manā izdevās. Ļoti labi. Vai es gribu ielikt tik ārā visiem es kārstu. Vai nāk. Kas tagad? O, šīs jau kaut kas labākas. O, hujienā. O. Oh,
Pietro. Vai kāpēc? Kurš tev labāks? Tas šis vai tas? Kāds bija, bet es neredzēju, kas tu bija. Tā, Survivor, tā, ko man te piedāvā? Kamuflāžs, okei, okei. Nu, blē. Davai, nu dāvai. Reāli kamuflāžs, reāli es varu izmantot, nerušos. Tas ķermeņus kovās nomaskēja ceļu. Zombies palīgā. Jā, es gribu redzēt, kāds skrītās. Kur tu ir vēl? Nē, pīvē. Noslānām visus. Jai. Great medkit, davai.
Esi jau nevaru medkitu. Nē. Nē, bet man jāizīvē. Jā, nav nekas iekšā. Pāris zombi jau atlišu pārēc. Word of your feet here will spread. Such a shame you'll be a corpse by then. Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane? Too little, too late, I fear. Impressive for a walking dead man. Super, zinu, nu what the fuck, jo nafig man šis jāņem, reāli, man vajag dzīves, es esmu neizūks. Ak, Dievs, man vajag dzīves, reāli. Ej, man ir tu, mans viens šēlēns, visi.
okay. Oh, fuck, go on, smart. Šķēlēns, šķēlēns, man esi gatavs. Džāp dobīt. Es gatavs, so. Seal point. Kā lai esi novās? Reāli viņš vien čieskana sienā, tad viņš apdobās. Cheers, Chris, there. Sabotu.
what the fuck, no kurienes tas izlīta pieva? Ej, tu nu kā lai es viņu šitā. Tu viņš vēl sāks maist ar šo savu akmeņiem. Dievu man čakarēs prātā. Kā, nu, nu jā, jā, palīgos skriesēm, vai? Kokie zombiji, vai? Labi, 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 labi. Nu! Jā, gada, visu, nīfīgā. What the fuck? Es zinu, nu! Nu, nav, nu. Nē, nē, novās tievēl iznās. Nu, kā lai es tevi 35 dzīvā? Novās tos džēmas, vēl. Visiem galiem liem prasēt. Davai, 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 nāktišu. Nāktišu, fuck, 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 nu. Un vēl salūst ierodas. Nekad. Repa ir uztaisīts, fuck, nu. Vēl no mugra būs. Tīs būs vēl pietupās. Labi, tas ir gadās. Vēl viens palīdz. Vīrus vēl čakarā prātu. You have provided some quality entertainment for my men. Too bad it's a one-time performance. Dievs, tā liebība. This will only prolong the inevitable. But try to make the best of it, eh? Let no one say I never gave you anything, Crane. Skills no longer come as a surprise, Crane. The GRE selects its operatives well. Shit. Lower the platform. Chaos, Crane. Chaos is the one true order of things. But to pretend otherwise is the sheerest folly. Allow me to demonstrate. Bassam, can you hear me? Loud and clear. Publish the fire. Right away, sir. And there, easy there. You just doomed thousands of innocent people. That's what you get with your fucking chaos. You don't know what was on that file, do you, Crane? You only prove my point for me. The GRE plans to weaponize the virus, not cure it. They're only interested in profit, not saving lives. And by following their rules, you have become their trained monkey. Pathetic. All right. Kill him. Opa, ble, skills muy vāks, ej, tu nos. What the fuck? Davai, davai, davai. Doc, come on, let's get you out of here. Crane, save these people. They don't deserve all of what this. What the fuck? You, give me that torch.
fuck those drugs. What are you swine waiting for? Shoot him! I'm sorry, Doc. Lapsi? Mukam. Ej, tu nozbiet, pats tu var. Ba. Tagad tur jāsit. Ba, kur no tevi dāgā? Mukam. What the fuck? Un kā man šis nebūtīgs, es nesvaru, kur skriet, fuck, un pēkšņi uzsprāgu. Nu, what the fuck? Labi, skrienam atkal. Fuck. Sēču, es tikai. Es tur uzsprāgu. Skrēju, ten kops uzsprāgu. Kā es te tieku? Labi, skrēju. Vai. Zemē. What the fuck? What the fuck? Davai. Taču tā nevar. Shit. Almost got me. Just like drop. Davai, iekšā. Fuck. Trapa. Kas tu Ej, tu nos, kas tu nodar? Kas tu jādara? Kas tu jādara? Kur no tagad jāpēl? Dzīve atkal, ko zumbijas skries. Čais. Mā, tas tā ārā. Fuck, tu biji pilns ieročiem. Tā arī zināju, man nekā nebūs. Kopā bija bugats. Spiešu. I found a way out of the arena. Now I got all ass back to Brecken. Okay, subscribe. But Zara. Plus likes. Let's commentate. He said he gave his research to Jay before Rice grabbed him, so there might still be a shred of hope for a cure. Man atņēmis ieroši. Okay. Tad mēs tiksimies nākošreiz. Atā. Peace.